Jelgavas no Ļuberas pagasta vecā fermas kompleksa tūmā jūtams deguma smarts. Šeit jau otro dienu deg siena ruļi. Degšanas laikā iebrucis arī jumts. Tā ir saucamā pamestā vecā ferma, kurā ir savesti vairāk kā 1200 kvadrātmetru platībā šie te siena ruļi. Tad arī aizdegās paši siena ruļi un līdz ar to karstuma ietekmē arī tad pārsegumi neizturēja un jau sāka brukt un arī bija parādījušās arī plaisas jau pašās sienās. Ziņu par uguns nelaimi valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņēmis vakar agrā rīta stundā 5:27. Kopumā bija iesaistīti pēc izsaukuma numur 3, kopā bija 5 autocisternas, arī autokāpne bija piesaistīta un arī vēl papildus mēs arī piesaistījām šļūteņu konteinervedēju, ar kā palīdzību tad mēs arī šo te lielu attālumu nodrošinājām ūdens padošanai. Tuvākā ūdens ņemšanas vieta, no kuras varētu izmantot šāda tipa ugunsgrēka dzēšanai, nu tā bija upe Lielupe. Tas ir ļoti tālu. Jā, aptuvenais attālums līdz notikumam bija 1500 metri. Šobrīd ugunsgrēks ir lokalizēts, bet ugunsdzēsēji darbu turpina, jo siena ruļi turpina gruzdēt un ik pa laikam parādās liesmas. Vecās fermas ēku kompleks pieder uzņēmumam Agro 1. Jelgava, kā RTV skaidro uzņēmuma izpilddirektors sadegušie siena ruļi esot šovasar savākt no palienas pļavām. Agrofirmai Jelgava jau kādu brīdi nav lopi, bet mums ir palienu pļavas, kuras ir jānovāc, katru gadu jāsagatavos, jāveic nopļaušanu un novākšanu. Līdz ar to mēs to sienu vienkārši sagatavojām un ne pašu vajadzībām. Citu gadu cilvēki interesējās, tad ir vēl visādi uzņēmumi, kas izrāda interesi par sienu. Tā kā nekādu, teiksim, lopiem nekādas ciešanas no tā nebūs, bet uzņēmumā tas ir jūtams rops. Šī gan nav pirmā reize, kad vēsturiskajā fermu kompleksā nepieciešama glābēja palīdzība. Jā, šajā objektā jau ir bijis ugunsgrēks 2020. Gadā. Patreiz uz doto brīdi tur notiek izmeklēšana un visa informācija ir nodota valsts policijai. Toreiz vietējie sprieda, ka tā iespējams ir ļaunprātīga dedzināšana. Arī šoreiz neesot īsti saprotams, kā sarkanais gailis varēja iemesties. Tas, ka tā nav pašaizdegšanās, par to es gandrīz 100% pārliecināts, jo vācot sienu un, teiksim, krāmējot šķūnies personīgi, mums ir tāds speciāls aparāts, ar ko nosaka temperatūru rulonos un mitrumu. Un pirms kraut iekšā es ar to aparātu personīgi veicu mērījumus un līdz ar to viss bija viss bija ļoti labi. Tā kā pašaizdegšanās ir izslēgta. Kā jau jūs pareizi teicāt, tas komplekss vairs nav apsaimniekots, apdzīvots, ja tad tur, bērni, bezpajumtnieki, dievs viņi zina, kas tur varēja būt, tur grūti pateikt. Valsts policija par notikušo ugunsgrēku uzsākus kriminālu procesu. Cik ilgi vēl būs nepieciešama ugunsdzēsēju uzraucība degošiem siena ruļiem, esot grūti pateikt, bet tās noteikti būšot vēl vairākas dienas. Pēc ugunsgrēka pilnīgas likvidācijas uzņēmums soli teritoriju sakārtot un iespēju robežās centīšoties vecās kompleksa ēkas nojaukt. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV.